Labdien! Šodien jums pastāstīšu par holēru. Holēra ir zarnu infekcija. Holēru izraisa vairāki vibrio holerāja veidi, no kuriem daži izraisa smagāku slimību nekā citi. Tās izcelsme galvenokārt ir slikts ūdens un slikta pārtika, kas ir piesārņota ar cilvēku izkārnījumiem un kas savukārt satur baktērijas. Slikti pagatavots jūras veltes ir bieži sastopams infekcijas avots, kā arī cilvēki ir vienīgie zināmie baktērija nesētāji. Riska faktori attiecībā uz šo slimību ir slikta sanitārija, kā arī, kad nav pietiekami daudz tīra dzeramā ūdens. Holēra skar aptuveni 3 līdz 5 miljonus cilvēku pasaulē un izraisa ļoti daudz cilvēku nāves gadījumu gadā. Lai gan tā klasificēta kā pandēmija no 2010. gada, tā ir reta sastopama valstīs ar augstiem ienākumiem. Dažu holēras ģenētisko cēlumu gadījumā, piemēram, 2010. gada epidēmijas laikā Haiti un 2004. gada uzliesmojuma laikā Indijā, nāve var notikt pat 2 stundu laikā pēc saslimšanas. Holēras pazīmes un simptomi. Iekļūstot tievās zarnas sārmainajā vidē holēras ierosinātais vairojas un izdala toksiskas vielas, kuras izraisa pārmaiņas zarnās. Sakarā ar biežu caureju cilvēks zaudē daudz šķīdruma, rodas organismā dehidratācijā tūdeņošanās, kas rada smagus asinsrites un vielmaiņas traucējumus. Inkubācijas periods ilgst aptuveni no 1 līdz 5 dienām, un slimība pati sākās ar caureju, kas pakāpeniski kļūst biežāk, ka izkārnījuma daudzums palielinās un ļoti drīz arī izkārnājumu zaudē parasto izskati, tie kļūst līdzīgi rīsu novārījuma. Rodas nespēks, vēlāk pievienojas vēmšana, smagos gadījumos ķermeņa temperatūra krītas, sākas krampji un apziņas traucējumi. Ļoti liela nozīme ir holēras slimnieka izskata. Parasti tās raksturīgākās pazīmes ir asi sejas panti, iekritušas acis, ļoti neskanīga balss, āda zilgana un stipri krokaina. Holēras klīniskā aina. Ja slimniekam tiek laiks sniegt medicīniskā palīdzība, tas izceļojas no 5 līdz 20 dienām. Holēras klīniskā aina ir ļoti daudzveidīga. Pirmkārt, ļoti vieglas slimības formas ir, tas ir vienreiz, divas reizes caurē, neliels nespēks, un līdz ļoti smagai zibenīgai formai, kad slimnieks iet bojā pirmajās slimības stundās. Un te arī ir foto, kur jūs redzat, kā holēra tieši reaģē uz ķermeni. Vai pareizāk sakot otrādā, kā ķermenis reaģē uz holēru. Slimības pārnēsāšana. Holēras baktērijas ir atrastas gliemenēs un planktonā. Pārnešana parasti notiek ar piesārņotu pārtiku vai ūdeni, ko izraisa slikti sanitārie apstākļi. Lielākā daļa holēras gadījumu attīstītajās valstīs ir pārtikas pārnešanas rezultāts. Savukārt jaunattīstības valstīs tas ir biežāk nekvalitatīvs ūdens un sanitārie apstākļi. Ja cilvēki novāc jūras veltes, piemēram, ar noteku ūdeņiem inficētos ūdeņos, risks ir lielāks, jo vibrio holerāja uzkrājās planktonos un vēžveidīgajos. Jebkura piesārņota ūdens dzeršana un pārtika, kas tiek mazgāta ūdenī, kā arī čaugliemji, kas dzīvo ūdenī, var izraisīt cilvēku inficēšanos ar holēru. Holēra ļoti reti izplatās tieši no cilvēku uz cilvēku. Holērā ir arī ārpus cilvēka organismu dabiskojos ūdens avotos, vai nu pati no sevis, vai mija darbojoties ar fitoplanktonu, zooplanktonu vai biotisko un abiotisko detrītu. Šādu ūdens dzeršanas rezultātā var saslimt pat bez iepriekšējās infekcijas ar fekālām vielām. Tomēr ūdens vidē pastāv selektīvs spiediens, kas var samazināt holērā virulenci. Specifiski dzīvnieku modeļi norāda, ka patogēna transkripcionālais profils mainās, kad tie sāk ieplūst ūdens vidē. Pastāv gan toksiski, gan netoksiski cēlumi. Netoksiski cēlumi var iegūt toksicitāti caur mēreno bakteriofāgu. Nedaudz par uzņēmību. Ap 100 miljonu baktēriju ir nepieciešams, lai izraisītu holēru. Tomēr šī deva ir mazāk tiem pacientiem, kuriem ir pazemināts kūņģa skābums, piemēram, tiem, kas lieto protonu sūkņu inhibītorus. Arī bērniem ir lielāks risks saslimt īpaši, ja viņi ir vecumā no 2 līdz 4 gadiem. Kad holēras baktērijas nonāk līdz zarnu sienē, tās vairs nekustas. Baktērijas pārstāja ražot proteīnu flagelīnu, lai taupītu enerģiju un barības vielas, mainot
olbaltumvielu maisījumu, ko tās izsaka, reaģējot uz izmainīto ķīmisko vidi. Sasniedzot zarnas ieniņu, cholerae sāk ražot toksiskās olbaltumvielas, kas piešķir inficētam cilvēkam ūdeņainu caurei. Tās pārnes jaunās paaudzes cholerae baktērijas uz nākamā saimnieka organismu dzeramo ūdeni, ja nav veikti pienācīgi sanitārie pasākumi. Mikrobiologi ir pētījuši ģenētiskos mehānismus, ar kur palīdzību cholerae baktērijas izslēdz dažu proteīnu veidošanos un sāk citu proteīnu ražošanu, jo tās reaģē uz virkni ķīmisko vidi, ar ko tās saskaras – caur kūņi, caur tievo zarnu gļotādu un uz zarnu sieniņām. Īpaši interese ir bijusi par ģenētiskajiem mehānismiem, ar kuru palīdzību choleras baktērijas nereaģē uz proteīnu veidošanas toksīniem, kas miedarbojas ar saimnieku šūnu, kas iekļūst no vēnām, lai hlorīda un natrija joni rada saļūdens vidi mazajās zarnās, kas caur osmozi var izvilkt līdz pat 6 litriem ūdens dienā caur zarnu šūnām, radot milzīgos caureis apjomus. Choleras ģenētiskā struktūra. Cholerae pandēmijas paraugņemšana ir uzrādījusi ģenētiskās struktūras variācijas. Ir noteiktas divas kopas – cluster 1 un cluster 2. Pārsvarā cluster 1 sastāv no 60. un 70. Gadu celmēm, bet cluster 2 lielākoties satura 80. un 90. Gadu celmus, pamatojoties uz klona struktūras izmaiņām. Šo celmu grupu vislabāk redz Āfrikas kontinenta celmos. Choleras diagnoze. Lai noteiktu cholerae klātbūtni, ir pieejams ātrs mērstieņu tests. Šajos paraugos, kuros ir pozitīvs rezultāts, jāveic turpmāka pārbaude, lai noteiktu rezistenci pret antibiotikām. Epidēmiskās situācijās var veikt klīnisku diagnostiku, ņemot vērā pacienta anamnēzi un veicot īsu izmeklēšanu. Ārstēšana parasti sāk bez vai pirms apstiprināšanas laboratorijas analīzēs. Izkārnījumi un tamponu paraugi, kas savākt slimības akūtajā stadijā, pirms antibiotikas ir ievadītas, ir vispiemērotākie paraugi laboratoriskai diagnostikai. Ja ir aizdomas par choleras epidēmiju, visbiežāk sastopamais izraitītājs ir cholerae 01. Ja cholerae sero grupa 01 nav izolēta, laboratorijai jātestē cholerae 0139. Tomēr, ja neviens no šiem organismiem nav izolēts, tad ir jāsūta paraugi uz laboratoriju. Par inficēšanos ar 0139 jāziņo un ar to jārīkojas tāpat kā ar cholerae 01, ar to saistītā caureja jāsauc par holēru. Pasaules veselības organizācija iesaka pievērst uzmanību profilaksei, sagatavotībai un reaģēšanai, lai apkarotu holēras izplatīšanos. Tās arī uzsver efektīvas uzraudzības sistēmas nozīmi. Valdībām var būt nozīme visās šajās jomās. Lai gan holēra var apdraudēt dzīvību, slimības profilakse parasti ir vienkārša, ja tiek ievērota atbilstoša sanitārijas prakse. Attīstītajās valstīs, pateicoties gandrīz vispārējai progresīvai ūdens attīrīšanas un sanitārai praksē, holēra ir ļoti reti sastopama. Piemēram, pēdējais lielākais holēras uzliesmojums Amerikas valsts Savienotajās valstīs notika 10. un 11. gadā. Holēra ir risks galvenokārt jaunattīstības valstīs tajās teritorijās, kur joprojām nav pietiekami piekļuvi pie ūdens, pie sanitārajiem apstākļiem un higiēnas infrastruktūrām. Efektīva sanitārijas prakse, ja tā tiek uzsākta un ievērota laikā, parasti ir pietiekama, lai apturētu epidēmiju. Holēras apturēšana. Viens no veidiem ir sterilizācija. Būtiska nozīme ir visu materiālu, kas var būt nonākuši saskarē ar holēras upuru izkārnījumiem, piemēram, arī ar apģērbu gūtas pārklāju un tā tālāk praktiskai iznīcināšanai un apstrādē. Tie ir jādezinficē, mazgājot karstā ūdenī un, ja ir iespējams, izmantojot hlora balinātāju. Rokas, kas pieskaras holēras slimniekam vai viņu apģērbai un gultai un tā tālāk, ir rūpīgi jānotīra un jādezinficē ar chlorētu ūdeni vai citiem efektīviem antibakteriāliem līdzekļiem. Holēras skartajās teritorijās ir rūpīgi jāpārvalda notek ūdeņu un fekālās dūņas, lai apturētu šīs slimības izplatīšanos ar cilvēka ekskrementiem. Sanitārijas un higiēnas nodrošināšana ir svarīgs preventīvs pasākums. Nepieciešams novērst notek ūdeņu atsāļošanu, neatīrīt notek ūdeņu izplūdi vai fekālo dūņu novadīšanu vidē. Daudzās holēras skartajās zonās ir zema notek ūdeņu attīrīšanas pakāpe.
Vēl mazliet par ūdens attīrīšanu. Visi dzeršanai, mazgāšanai vai vārīšanai izmantotais ūdens jāsterilizē vai nu vārot, chlorējot vai veicot ultravioleto gaismu sterilizāciju, piemēram, ar saules ūdens dezinfekciju. Es gan neesmu tādu dzirdējis. Un arī ir iespēja veikt pretmikrobu filtrēšanu jebkurā teritorijā, kur var būt holera. Chlorēšana un vārīšana bieži vien ir vislētākais un visefektīvākais pārneses apturēšanas līdzeklis. Auduma filtri vai filtrācija, lai gan ļoti vienkārša, ir ievērojami samazinājusi holēras rašanos un to izmanto nabadzīgos ciematos Bangladešā, kas balstās uz neapstrādātiem virszemes ūdeņiem. Visefektīvākie ir pretmikrobu filtri, piemēram, tie, kas atrodas uzlabotos atsevišķos ūdens attīrīšanas piederumu komplektos. Sabiedrības izglītošana veselības jomā ir arī svarīga un atbilstoša sanitārijas prakses ievērošana. Un tas viss palīdzēs novērst un kontrolēt holēras un citu slimību pārnešanu. Par vakcināciju pret holēru. Spāņu ārsts Jaume Ferrani 1885. gadā izveidoja holēras inokulāciju, kas bija pirmā, kas imunizēja cilvēkus pret bakteriālu slimību. Tomēr viņa vakcīna un inokulācija bija diezgan pretrunīga, un to noraidīja viņa vienaudži un vairākas izmeklēšanas komisijas. Krievijas ebreju bakteriologs Valdemārs Hafkins veiksmīgi attīstīja pirmo cilvēka holēras vakcīnu 1892. Gada jūlijā. Ir pieejams vairākas drošas un efektīvas holēras iekšķīgi lietojamās vakcīnas. Pasaules veselības organizācija ir trīs iepriekš kvalificētas perorālās holēras vakcīnas – Dukorals, Sančols un Evičols. Dukorāli perorāli ievadīti inaktivēta pilnšūnu vakcīna, kopējā efektivitāte ir aptuveni 52% pirmajā gadā pēc lietošanas un 62% otrajā gadā ar minimālām blakus parādībām. Tika konstatēts, ka viena injicējumā vakcīna ir efektīva 2 līdz 3 gadus. Aizsargājošā efektivitāte bija par 28% zemāk bērniem, kas jaunāka par 5 gadiem. Tomēr, sākot ar 2010. Gadu, tā ir ierobežota pieejamība. Notiek darbs arī, lai izpētītu masveida vakcinācijas nozīmi. Iesaka imunizāciju augstarista grupām, piemēram bērniem, cilvēkiem ar HIV, valstīs, kur šī slimība ir endēmiska. Antibiotikas. Antibiotikas 1 līdz 3 dienas saīsina slimības gaitu un samazina simptomu smagumu. Lietojot antibiotikas, samazinās arī šķidruma prasības. Tomēr cilvēki atveseļosies bez tām, ja tiks uzturēts pietiekams hidratācijas daudzums un iesaka antibiotikas tikai pacientiem ar smagu dehidratāciju. Doksiciklīns parasti tiek lietots pirmajā līnijā, lai gan dažiem holerēja celmiem ir pierādīta rezistence pret to. Rezistences noteikšanai uzliesmojuma laikā var palīdzēt noteikt piemērot turpmāko izvēlu. Citas antibiotikas, par kurām pierādīts, ka tās ir efektīvas, ietver kotrimaksozolu, eritromicīnu, tetraciklīnu, chloramfenicolu un furazolidonu. Ja cilvēki ar holēru tiek ārstēti ātri un pareizi, mirstības līmenis ir mazāks par 1%. Tomēr neārstētas holēras gadījumā mirstības līmenis pieaug līdz pat 50-60%. Epidemioloģija. Lai gan daudz, kas ir zināms par holēras izplatīšanas mehānismiem, tas nav radījis pilnīgi izpratni par to, kāpēc dažās vietās holēras uzliesmojumi notiek un citās nē. Cilvēku izkārnējuma nekontrolēšana un dzeramā ūdens neattīrīšana atvieglo holēras izplatīšanos, bet ūdens tilpnes var kalpot kā rezervuārs un jūras veltes, kas tiek transportētas lielos attālumos, var izplatīt šo slimību. Pēc 2010. Gada Haiti holēras uzliesmojuma un kopš 2019. Gada februāras Amerikas Savienotajās valstīs holēras saslimšanas gadījumi nav vairs bijuši. No 2021. Gada augusta slimība ir endēmiska Āfrikā un dažos Āzijas sāpu gabalos – Bangladešā, Indijā un Jemenā. Holēra nav pastāvējusi visu Eiropas valstu vēsturē. Tagad runāšu par anaerobām infekcijām. Anaerobās infekcijas ir bieži sastopamas infekcijas, ko izraisa anaerobās baktērijas. Šīs baktērijas rodas dabiski un ir visizplatītākā flora organismā. Dabiskajā stāvoklī tās neizraisa infekciju, taču tās var izraisīt infekcijas pēc traumas vai traumas organismā. Anaerobās infekcijas parasti skar vēderu, dzimumorgānu, sirdi, kaulus, locītavus, centrālo nervu sistēmu, elpošanas ceļus, ādu, mutu,
muti. Šīs infekcijas var būt grūti ārstēt. Mazliet par bieži sastopamajām infekcijām. Apendicīts, absces, sinusīts, stinguma krampi, pneimonija, Lemjera sindroms, periodontīts un peritonīts. Tas ir tāds viens no bieži sastopamākajām anaerobām infekcijām. Anaerobo infekciju cēloņi. Anaerobās infekcijas var rasties, kad dziļie audi tiek savainoti vai tiek atmaskoti. Tas var rasties traumas vai ķirurģiskas operācijas, piemēram, dzīvnieku koduma dēļ. Jūsu risks ir lielāks saslimt ar kādu no tām infekcijām, ja jums ir zems asinsapgādes līmenis, infekcijas, vaļējas brūces, caur kurām viegli var inficēties, diabetes vai arī vāja imūnsistēma. Anaerobās infekcijas simptomi. Viens no simptomiem ir pamanām infekcija ādas tūmā. Ir arī ožas izdalījumi, audu bojājumi vai gangrēna, inficētās teritorijas krāsas maiņa. Infekcija mutē vai rīklē var izraisīt arī maigus smaganus, sliktu elpu vai sāpes. Infekcijas plaušās var izraisīt arī sāpes krūtīs vai klepošanu. Ādas infekcija var izraisīt sāpes, apsārtumu vai pietūkumu. Anaerobo infekciju diagnosticēšana. Jūsu ārsts vispirms veic fizisku izmeklējumu, lai diagnosticētu anaerobo infekciju. Inficēto audu paraugu pārbaude var palīdzēt ārstam identificēt inficējošās baktērijas. Iekšējā infekcija gadījumā var būt nepieciešami rentgenstaru vai attēlu veidošanas skenējumi. Ārsts arī apvaicāsies par jūsu simptomiem. Anaerobo infekciju ārstēšana. Anaerobās infekcijas parasti ārstē ar antibiotikām un citām zālēm. Antibiotika, ko saņemat, ir atkarīga no jūsu infekcijas veida un tās izraisītajām baktērijām. Ja jums ir mutes, rīklas vai plaušu infekcijas, ārsts jums var iedot klindamicīnu, amoksicilīnu, klavulanātu, metronidazolu un, ja jums ir infekcija kuņģu zara traktā vai ieguņu apvidū, kas visbiežāk ir sastopams sievietēm, ārsts jums var dot moksifloksacīnu, metronidazolu un tigeciklīnu. Anaerobo infekciju profilakse. Mutes dobuma higiēnas uzturēšana, kuņģa, pH skābes līmeņa līdzsvarošana. Jūs varat palīdzēt arī novērst anaerobās infekcijas uz jūsu ādas un mīkstiem audiem, pienācīgi uzmanot brūces. Pirms operācijas ārsts jums var dot arī antibiotikas, lai novērstu baktēriju inficēšanos ar asinīm, un zāļu lietošana pirms operācijas arī novērš anaerobās infekcijas rašanos ap to apgabalu, kurā tiek veikta šī operācija. Šeit būs mani avoti un visiem jauku dienu. Paldies!